Pirmsvēlēšanu diskusiju gaitā sadzīves atkritumu apsaimniekošana pilsētas teritorijā, kā arī uzņēma klienta ērdarbs, kļuva par vienu no populārākajām apspiešanās tēmām Daugavpils politiķu vidū, kuri neskopojās ar asiem izteikumiem par saviem oponentiem. Lāčplēša domi viņi kritizēja kā par nevēlēšanos risināt problēmas, kas saistītas ar atkritumu savākšanu un izvešanu, vainoja privātu uzņēmumu lobēšanā un apsolīja, ka tiekot pie varas sakārtos jautājumu, kas attiecas uz sadzīves atkritumu savākšanu un izvešanu Daugavpilī, kā arī piedzīt no klienta R 1,5 miljonus eiro, ko uzņēmums it kā esot nelikumīgi saņēmis no pilsētas iedzīvotājiem. Lērums kritikas bija arī par pašvaldības policiju, kas it kā izvēra acis uz visām šīm nekārtībām. Jo vairāk nekā mēnesi Daugavpils pilsētu vada tie, kas vēl pavisam nesen visiem mums solīja savlaicīgi izvest uz atkritumu konteinerus un mazus rēķinus par atkritumu savākšanu un izvešanu, bet sodīt klienta R esošā vara izskatās, ka vairs negrasās. Atkritumu kaudzes turpina krāties gan konteineros, gan arī tiem blakus. Cik pagājušā mēneša laikā ir fiksēti pārkāpumi no uzņēma klienta R puses pašvaldības policijā, kādu sodu saņēma sadzīves atkritumu savākšanas un izvešanas operators. Jūlija mēnesī pēc Latvijas administratīvo pārkāpumu kodeksa 75. Panta, kas ir arī atkritumu apsaimniekošanas noteikumu pārkāpšana, tika sastādīti 8 administratīvā pārkāpuma protokoli. Un visi materiāli tiek nosūtīti Daugavpils pilsētas administratīvai komisijai izskatīšanai un lēmumu pieņemšanai. Sakarā ar pēdējā mēnesī saņemto informāciju par vēl iespējamiem atkritumu apsaimniekošanas noteikumu pārkāpšanas gadījumiem, Uz doto mirkli, uz doto brīdi pašvaldības policijā ir uzsāktas vairākas trīs administratīvās lietvedības. Bet kas attiecas uz sadzīves atkritumu apsaimniekotāju klienta R, tad jūlijā pašvaldības policija administratīvajai komisijai nav nodevusi nevienu lietu, kas saistīta ar uzņēmuma pienākumu neizpildi. Vai pa šo laiku ir sastādīts kaut viens administratīvais protokols saistībā ar klienta R pašvaldības policija mums atbildēt nevarēja. Izskatās, ka pilsētas vadība ir aizmirsusi par saviem solījumiem, jo no dažādiem mikrorajoniem joprojām tiek saņemti signāli par pārpildītajiem atkritumu konteineriem.